Draugi, esiet sveicināti! Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Šīs dienas līdzsvaram paredzētie Sīraha gudrības grāmatas vārdi man atgādināja par 10 spitālīgo dziedināšanu jaunajā derībā. Visi kļuva veseli, taču tikai viens no viņiem uzmeklēja Jēzu, lai viņam pateiktos. Un tieši šī izvēle un rīcība izšķirošā veidā mainīja viņa dzīvi. Deviņus es savā sirdī iedomājos svētlaimīgus, un mana mēle teica 10. Tas ir cilvēks, ko ieliksmo viņa bērni, kas dzīvs redz naidnieku krītam. Svētlaimīgs, kas ar prātīgu sievu dzīvo, kas nav paklupis paslīdot mēlei, kas nav vergojis necienīgākam par sevi. Svētlaimīgs, kas atradis sapratni, kas stāsta dzirdīgām ausīm. Cik dišs ir tas, kas atradis gudrību. Taču tas, kas bijā kungu, ir pārāks. Bijība pret kungu pārspēj visu. Ko gan var pielīdzināt tam, kam tā ir? Bijība pret kungu ir pamatā mīlestībai pret viņu, un ticība ir pieķeršanās pamatā. Sapratīsim pareizi, tie 9 un 10 netiek pretstatīti viens otram. Nedz Sīraha gudrības grāmatā, nedz Lūkas evaņģēlijā. Viņi visi noteikti ir labi cilvēki. Viņi visi savā dzīvē piedzīvo kaut ko labu un nozīmīgu. Taču vienam no viņiem izdodas pamanīt un īstenot kaut ko vēl labāku un vērtīgāku. Sīraha grāmata apraksta pieredzes, pēc kurām varētu ilgoties ik viens no mums. Par svētlaimīgu tiek dēvēts cilvēks, kurš savai dzīvē redz turpinājumu un nākotnes perspektīvu, kura dzīvē pēc piedzīvotiem pārdarījumiem tomēr vēl īstenojas taisnīgums, kura attiecības ģimenē ir harmoniskas, kurš ir spējis būt prātīgs un līdzsvarots arī savos vārdos, kam ir paveicies strādāt ar labiem vadītājiem, kurš pamazām ir sapratis lietu būtību, un viņam līdzās ir cilvēki, kas viņa zināšanas un pieredzi labprāt uzklausa, kurš aiz visa notiekošā pasaulē ir ieraudzījis kādu visaptverošu gudrību. Tad lūk, mēs varētu piemēram iedomāties, ka tie 10 spitālīgie bija šādi cilvēki, un turklāt vēl piedzīvoja dziedināšanu. Ko vēl vairāk varētu vēlēties? Dzīve šķiet ir sasniegusi savu pilnību un piepildījumu. Un tomēr Sīraha gudrības grāmata apgalvo, ka bijība pret kungu pārspēj visu. Ko gan var pielīdzināt tam, kam tā ir? Un tieši tas notika ar vienu no 10 dziedinātajiem. Ar visu savu būtību viņš saprata, ka nekas no sasniegtā un piedzīvotā nav viņa paša nopelns. Tā ir dāvana, tā ir žēlastība. Un viņā atraisījās bijības, pazemības un pateicības jūtas, pietiekami spēcīgas, lai viņš dotos atpakaļ, uzmeklētu Jēzu un viņam pateiktos. Celies un ej, tava ticība tevi ir izglābusi. Piepeši viss līdz šim piedzīvotais ieguva jaunu jēgu un mūžības dimensiju, ko Bībele apraksta ar vārdiem pestīšana, brīvība, gaisma, mīlestība. Atliek arī mums palūkoties uz labo un svētīgo mūsu dzīvēs un aizdomāties, kam par to pienākas mana pateicība. Arī šodien. Lai mums izdodas.